Daugavpils pašvaldība plāno piesaistīt 400 tūkstošus eiro projektu realizācijai, kas paredz ielu apgaismojuma sistēmas būvniecību un gājēju drošības zonu izveidi. Par to tika runāts pagājušās finanšu komitejas sēdes laikā. Dotajā gadījumā runājiet par darbu veikšanu Gulbju ielā un ceļa posmā no Cēsu līdz Odu ielai, kas savieno jauno Forštati ar Cietoksni. Tagad Eiropas pierobežas sadarbības programmas ietvaros pašvaldība šeit plāno uzbūvēt trotuāru un uzstādīt ielu apgaismojuma sistēmu. Šo mērķu sasniegšanai tiek plānots piesaistīt 200 tūkstošus eiro. Tikpat tiek plānots piešķirt arī infrastruktūras sakārtošanai vienā no visneapgaismotākajiem pilsētas ceļiem – Gulbju ielā. Ja valsts šos projektus apstiprinās, tad to realizācija tiks uzsākta 2018. Gadā.